Latvijas autisma apvienība kopš pagājušā gada pavasara sadarbībā ar Labklājības ministriju realizē jaunu sociālās rehabilitācijas pakalpojumu, ko mēs esam nosaukuši atbalstīt ceļā ģimenēm, kurās aug bērni ar autismu un piešķirt invaliditāti. Projekts ilgs līdz šī gada septembrim un plānojam, ka pakalpojums saņems vismaz 300 personas. Atbalstīt ceļā pasākumi ir balstīti pamatā uz dažādu veidu atbalsta grupām. Un par vienām no tām es jums labprāt pastāstīšu, un tās ir vispārīgās vecāku atbalsta grupas, kuru galvenā ideja ir, ka cilvēks, kurš ir pieredzējis līdzīgu pieredzi, dalās ar to ar citiem cilvēkiem. Visbiežāk tie būs vecāki, kuri audzina bērnus ar autismu, bet tas var būt arī cits cilvēks, gan sieva, gan pats cilvēks, kas ir ar autismu vai brālis un māsa. Šobrīd esam apmācījuši pirmos 20 vecākus, kuri vadīs vispārīgās atbalsta grupas Latvijā. Vecāki nāk no 13 dažādām Latvijas pilsētām, kas nozīmē, ka šīs atbalsta iespējas nonāks maksimāli tuvu cilvēku dzīves vietai, kas bieži ir svarīgi. Vecāku atbalsta grupas tiek veidotas galvenokārt emocionāli atbalstam. Tāpat arī vecāki šajās grupās var apmainīties ar zināšanām, ar informācijām par speciālistiem, par ikdienu, par diagnozi, par jebko, kas viņiem ir saistošs. Tāpat arī šīm atbalsta grupām ir svarīgs aspekts draudzības veicināšanai, vecāku sociālās izolētības mazināšanai un vienkārši atpūtē. Jo visi uzrunātie vecāki līdz šim mums ir teikuši, ka viņu dzīve ir kļuvusi vieglāka brīdī, kad viņi ir sastapuši vai nu vecākus ar līdzīgām problēmām, vai vienkārši nonākuši atbalstošā vidē, kas visbiežāk ir šīs atbalsta grupas tādas vai citādas. Projekts Atbalstīt ceļā ir adaptēts no Somijas. Šīs atbalsta grupas ir valdības finansētas un tās balstās uz to, ka tajā brīdī, tad, kad ģimene nonāk krīzē, tās galvenais informācijas avots kļūs līdzinieki. Un eksperti un arī zinātniskie avoti un arī speciālistu padomi bieži vien netiek uzklausīti, vai arī šie padomi tiek noliekti. Šī projekta ietvaros mēs īstenojam 4 dažāda veida grupas. Pirmās ir līdzinieku, ja vecāku atbalsta grupas, kur vecāki sniedz informāciju, atbalstu, padomus, arī tādu emocionālo klātbūtni citiem vecākiem, kuriem ir bērns ar autismu un invaliditāti. Otrās ir specializētās atbalsta grupas, kur pulcējas vecāki, kurus interesē kāda konkrēta tēma, piemēram, pubertāte vai, piemēram, viņi par autismu ir uzzinājuši nesen un viņi vēlas soli pa solim izprast fundamentāli. Trešā atbalsta grupā ir radošās darbnīcas, un radošās darbnīcas ir veidotas jauniešiem ar autismu un invaliditāti. Šo radošo grupu ietvaros mēs aicinam un mēs veicinam, lai bērni, jaunieši tiekas ar dažādiem māksliniekiem un lai viņi atklāja savus talantus un to dara nevis tādā terapeitiskā ceļā, bet lai viņi tiešām iepazīst pasauli, iepazīst mākslu, iepazīst savus talantus un turpina darboties jau tālāk sabiedrībā. Un šīs radošās darbnīcas Rīgā notiek dažādās mākslas galerijās un notiek dažādās mākslas telpās un dažādās vietās ārpus terapijām. Bet arī ārpus Rīgas mēs meklēsim jauniešu centrus, mēs meklēsim mākslas telpas, māksliniekus un caur ko arī sabiedrība iepazīs autismu un arī jaunieši ar autismu iepazīs dažādus mākslas stilus. Ņemot vērā tie, ka tie ir jaunieši, mēs koncentrējamies uz ļoti moderniem, tādām pieejām moderniem veidiem. Tā kā viņi apgūst gan komiksu, gan anime zīmēšanu, gan grafiti mākslu, gan arī repu un citus mūzikas veidus. Un faktiski mēs meklējam veidus, lai viņi arī atrastu sevi un arī atrastu un iekļautos sabiedrībā, nu, kur viņi patiesībā jau arī ir. Ceturtās darbnīcas ietvaros mēs aicināsim cilvēkus ar autiskā spektra traucējumiem, arī
vecākus, arī citus speciālistus, kas vēlēsies pievienoties šīm pieredzes ekspertu darbnīcām. Un tur mēs nemācīsim, ko runāt par autismu, bet vairāk mēs mācīsim dažādas prezentācijas veidus, lai šie cilvēki, kam ir bijusi kāda pieredze un ir, protams, pieredze autisma jomā, lai viņi arī spētu pastāstīt un spētu precīzi nodot, kas tas ir autisms, kādas ir viņiem grūtības, kā viņi šīs grūtības pārvar, lai arī Latvijā mēs īstenotu šo pieeju nekur par mums bez mums. Jo pašlaik ļoti, ļoti, ļoti retos gadījumos personas ar autismu, arī vecāki runā par savu pieredzi. Somijā šāda veida vecāku atbalsta grupas darbojas daudzus gadus, un tās darbojas ne tikai autisma jomā, tās darbojas arī Dauna sindroma biedrībā, cerebrālās triekas biedrībā un daudzās citās organizācijās. Un mēs arī ļoti, ļoti ceram, ka Latvijā šī pieredze sāksies ar autisma apvienību un ka pamazām arī citas biedrības iesaistīsies un arī citas speciālo vajadzību grupas iesaistīsies. Tā racionālā pieeja arī ir tam, ka ja, piemēram, viens speciālists vēlas sniegt konsultāciju vienam vecākam, tad tā ir stundu gara konsultācija, bet šajā brīdī, ja speciālists tiekas ar vecākiem ar autismu un viņi tur ir, piemēram, grupā 20, tad tās jau ir 20 stundas un līdz ar to šis ir brīnišķīgs pasākums gan emocionāli vecākiem, viņi nejūtas vieni un tas ir arī lielisks resurs tieši valstī, jo tāpēc, ka uz mūsu tiešām nu, skumjo speciālistu skaitu mēs ļoti, ļoti ceram, ka šis projekts ir sākums un ka jau ar nākamo gadu tas jau būs iekļauts no valsts budžetā un ka mēs tiešām ceram un ticam, ka vecāki varēs paļauties uz to, ka viņiem būs iespējams saņemt palīdzību tieši tad, kad tas ir nepieciešams un tieši tāda palīdzība, kāda tā ir nepieciešama.